Margarita Mičela vējiem līdzi. 27. nodaļa. Kādā pēcpusdienā viņi visi sēdēja pie Azēda galda un mielojās ar aukles jaunizgudrojumu. Pudiņu no kukurūzas miltiem un kaltētām melenēm, saldinātu ar sargo. Bija novembra vidus, gaisā jau bija jūtams vēsums, pirmais ziemas vēstnesis. Porks stāvēdams aiz skārlitas krēsla, priecīgi berzē rokas un teica, vai drīz nebūs cūku kaujamais laiks, mis Skārlet? Vai tev jau siekals tek? Vai pluči sapņos rādās? Skārlita pavilka viņu uz zoba. Jā, es arī labprāt ieustu svaigas cūgaļas smaržu, ja vēl dažas dienas pieturēsies tāds laiks. Melānija viņus pārtrauca, sastingusi ar karoti pie lūpām. Klau, kāds jāi? Dzidrējā rudens gaisā jau skaidri bija sadzirdama pakauk laboņa, ātra, kā satrauktas sirds puksti, un spalga sievietes balss izmisīgi kliedza. Skārlet, Skārlet! Visi izbijušies saskatījās, atgrūda krēslus, pielēca kājās. Lai arī balss bailēs bija pārvērsta, to pazina katrs. Izmisumā kliedza Sallija Fontēna, kas pirms stundas ceļā uz Džonsboro īsu brīdi bija iegriezusies tarā patērzēt. Visu juku jukām pieskrēja pie ieejas durvīm un ieraudzīja, ka Sallija izpūrušiem matiem, cepure viņai kūļājās uz muguras, putās saskrietās zirgā kā viesulis auļo pa piebraucamo aleju. Zirgu neapvaldījusi, Sallija pieauļoja tieši pie lieveņa. Pamājā roku atpakaļ uz turieni, no kurienes bija atjoņojusi, un izkliedza. Jenkī nāk, es tos redzēju, nāk pa ceļu Jenkī. Pie pašām lieviņa kāpnēm viņa uzrāva zirgu pakaļkājās. Trijos lēkšos bija pāri mauram un gluži kā medībās pārlēca pār četras pēdas augstožu dzīvžogu. Viņa izdzirda, ka pakavi jau dobīja nodim pagalmā, pēc tam šaurajā ejā starp nēģeru būdām. Viņa saprata, ka Sallija tieši pār laukiem aizdrāžas uz mimozu. Mirkli visi stāvēja kā apstulbuši. Suelena un Kerīna sāka šņukstēt un saķērās rokās. Mazais veids muti atplētis stāvēja kā zeme iemiec un trīcēja, bet neizdvesa ne skaņas. Nu notiks tas, ko viņš ar bailēm bija gaidījis kopš bēgšanas no Atlantas. Jenkī atnāks un viņu aizvedīs līdz. Jenkī, bezpalīdzīgi nobrīnījās Džeralds. Jenkī taču te jau bija. Svētā diomāte, Skārlete iesaucās, uztvērusi Melānijas baļpilno skatienu. Viņas atmiņākās zibens uzplaiksnījas šausmīgā bēgšana no Atlantas. Māju drupas krāsmatas. Viņa atcerēs valodas par slepkavošanu, spīdzināšanu, izvarošanu. Acu priekšā viņa atkal ieraudzīja to Jenkiju stāvumu sliekšņa un turam rokā Elēnas rokdarbu kastīti. Es nomiršu. Viņa nodomāja, es nomiršu, es vairs to nepārcietīšu. Tad viņa ievēroja apsigloto zirgu, kas piesiets gaidīja Porku. Porks nu pat bija gribējis jāt pie Taltoniem. Viņas zirgs, viņas vienīgais zirgs, Jenkī to atņems. Atņems arī govi un teļu, un cūku ar sivēniem un gaili vistas un pīles, ko Fontēni viņai bija atvēlējuši, un ābolus, batātes un pupas no pieliekamā kambaro, un miltus rīsus un sausos zirņus, un Jenkija maku, pilnu ar naudu, te atņems visu un pametīs viņus bada nāvei. Neko viņi nedabūs, Skārlita skaļi iekliedzās. Visi apjukuši paskatījās viņā. Vai tikai viņai aiz bailēm nav sajukusi prātā? Es nenomiršu badā, viņi neko nedabūs. Kas tev lēcies, Skārlit? Zirgu, govi, cūku, sivēnus, viņi tos nedabūs, es to nepieļaušu. Viņa pagriezās pret četriem nēģiriem, kas pelnu pelēkām sejām stāvēja durvīs. Uz purvu! Viņa norīkoja. Uz kādu purvu? Uz purvu pie upes nejēgas. Dzeniet cūku un sivēnus tur. Visi dzeniet ātrāk, Porku un Prisī. Ielieniet pagrabā. Izvalciet sivēnus. Suelen un Kerīn, ņemiet grozus. Piekraujiet pilnus ar pārtiku un nesiet uz mežu. Mamīt, nolaid sudrabu atkal akā. Pork nestāv un neblens kā auns uz jauniem vārtiem. Bet prom no šajienes tēvu. Kur, vienalga kur, ej līdzi Porkam tēt. Bailēs viņa tomēr bija iedomājusies, kas varētu notikt ar Džeraldu, kad parādītos zilsvārči. Viņa mirkli apklusa un neziņā lauzīja rokas.
Tad pārbīlī iedīcās veids, ieķēries Melānijas vārkos un Skārlota juta, ka tūlīt zaudēs savaldīšanos. Kā es varu palīdzēt Skārlet? Raudu vaimanu un skraidelēšanas juceklī viņa izdzirda Melānijas mierīgo balsi. Melānijas seja bija krīta bālumā. Melānija drebēja pie visām miesām, taču tāds mierīgā balss atjēdzināja Skārletu. Viņa saprata, ka visi paļaujas uz viņu un gaida viņas rīkojumus. Govi un teļu viņa ātri teica. Tie ir ganībās, ņem zirgu un aizdzen tos uz purvu. Viņa vēl nebija visu līdz galam izteikusi, kad Melānija atbrīvojusies no veida, jo metās lejā pa kāpnēm. Skrienot pacēla svārku malu un piedrāzās pie zirga. Apakš svārkiem noplīvojot, pavīdēja tievies stilbi, un Melānija jau sēdēja seglos. Kājas viņai nesniedzās līdz kāpšļiem, bet viņa saķēra pavadu, iespieda zirgam sānos papēžus, tad pēkšņi šausmās pavērst uz seju, zirgus spēju apstādināja. Mans bērniņš viņa iesaucās, jeņķī viņu nositīs, atnes man viņu. Pietvērusies pie seglulī loka, viņa jau taisījās nolēkt no zirga, bet Skārlet uzsauca. Jā, jā, aizdzen govi, es parūpēšos par mazo. Jā, es tev saku, es neļaušu jeņķiem ne pirkstu piedur tešlie bērnam, jāi taču. Melānija izmisus vēl paskatījās atpakaļ, tad aizauļoja pa aleju uz ganību pusi. Zila brīnumi! Melānija Hamiltone vīriešu sedlos, Skārleta nodomāja. Tad viņa ieskrēja mājā, veids šņukstēdams tecēja viņai pa pēdām. Pār diviem pakāpieniem lēgdama, viņa uzskrēja augšā un redzēja, kā Suelena un Kerīna ar skalu groziem rokās iesteidzas pieliekamē kambarī un porks sparīgi vēl Džeraldu aiz rokas aiz sētas durvīm. Džeralds cīgni kaut ko murmināja, bet ļāvās porkam kā bērns. No pagalma viņa dzirdēja vecās auklis spalgo balsi. Prisī, ko stāvi, lien pagrabā un padot man sivēnus. Mans dibens tur neiet iekšā. Dilsī nāc šurp, iekausti savu tūļu. Bet man šķita, ka ir tik gudri turēt cūkas pagrabā, ka tur neviens tās neatradīs. Skārleta nodomāja un ieskrēja savā guļamistabā. Kāpēc es tām neuztaisīju aizgaldu purvā? Viņa atrāva rakstām galdu augšu atvilkni un izņēma jeņķiju naudas maku. Steikšus paķēra dimanta gredzenu un briļanta auskarus no sava šuvekļa groziņa un ielika to smakā. Kur to paslēpt? Gultas maisā, skurstenī, akā, pie krūtīm? Nē, tikai ne tur. Biezo maku varēja ievērot, tad jeņķī viņu izģēptu kailu un izkratītu drēbes. Tad gan es nomirtu, viņa nodomāja. Lejā skanēja steidzīgu soļu un vaimanu jūklis. Skārleta nožēloja, ka visā šajā jezgā viņai līdzās nav rāmās mellies, kas pierādīja tādu drosmi, kad bija nogalināts tas jeņķīvu karēvis. Mellija atsvēra 10 citus. Ko Mellija viņai vēl teica? Ak jā, mazulis! Piespiedusi pie krūtīm maku viņa ieskrēja istabā, kur mazais bo gulēja zemajā šūpulī. Skārleta viņu paņēma rokās, mazulis pamodās un samiegojies sāka činkstēt, vēcinādams sīkās dūrītes. Viņa dzirdēja Suelenas skaļo balsi. Pietiek, ķerī, neņem vairāk, steiksimies prom. Sētā spalgi kvieca sivēni un rukšķēja cūka. Skārleta pa logu ieraudzīja veco aukli, pa sivēnam azotē iemiegusi, tā tenteru tenteriem aizdieba pār kokvilnas lauku. Aiz viņas steidzās sporks, arī nezdams divus sivēnus un bīdīdams Džeraldu sev pa priekšu. Džeralds klumpaņāja pā arumiem un vicināja spieķi. Skārleta izliecās pa logu un sauca. Dzen prom cūku Dilsī, lai prisija to izdabū no pagraba, bet tu aiztriec to tālāk. Dilsija pacēla galvu, bronzas krāsas seja bija satraukta. Viņa turēja aiz malas priekšautu, kurā bija sudrablietas. Cūka iekoda prisija, tā nelaiž viņu ārā no pagraba. Tā tik ir cūka, Skārleta nodomāja. Viņa atkal ieskrēja savā guļamistabā un izvilka no slēptuves aproces, saktu, mazo ģīmetni un sudraba biķerīti, ko bija atradusi nogalinātā jeņķie mugursomā. Kur tos noglabāt? Uz vienas rokas viņa turēja mazuli, plaukstā bija sažņaugusi maku, bet otrā rokā dārglētas. Viņa nolika mazuli atpakaļ šūpulī. Mazais tūlīt sāka brēkt. Pēkšņi viņai kaut kas iešāvās prātā. Vai ir vēl labāka slēptuva par bērna autiņiem? Ātri viņa pagrieza mazo zvēderiņa, attina un iebāza maku aiz trīs stūrīša. Pēc šādas apiešanās mazulis brēca vēl skaļāk un mētāja kājeles,
un Skārlotas teikšas viņu atkal satina. Tad viņa atvilk elpu, tagad prom uz purvāju. Paņēmusi aizgūtnēm raudošo mazulu uz vienas rokas, ar otru roku piespiedusi pie krūtīm dārglietas, viņa izskrēja galerijā. Pēkšņi viņa pagausināja soļus, ceļi viņai bailēs sāka ļodzīties. Cik klusa kļūsi māja, cik dīvains baismīgs klusums. Vai visi jau aizbēguši un viņu te atstājuši? Vai tiešām neviens viņu nav pagaidījis? To viņa nebija iedomājusies, ka visi aizies un pametīs viņu vienu šeit. Šajās dienās ar vientuļu sievieti varēja diezin kas notikt, atnāks jenkī. Klusu troksni izdzirdusi, viņa bailēs satrūkās. Spēja apsvedusies, viņa ieraudzīja savu dēliņu, arī visu aizmirstu. Viņš sēdēja uz pakāpiena, piespiedies pie margām un centās kaut ko pateikt, bet tikai mēmi plātie muti un raudzījās viņā bailēs plat ieplastām acīm. Piecelies, Veit Hampton, viņa pavēlēja. Celies un nāc man līdz. Māte tagad tevi nevar nest. Kā mazs izbiedēt zvēriņš, viņš metās viņai klāt un paslēpa seju viņas svārkos. Viņa juta, ka mazās rokas ar svārku krokām mēģina pietverties viņai pie kājām. Viņa sāka kāpt lejā, bet veida tvarstīgās rokas viņai traucēja, un viņa dusmīgi uzsauca. Laid vaļā man uz svārku sveit, bet puisēns viņai pieķērās vēl ciešāk. Kāpņu galā nonākusi, viņa saprata, ka nu visu to redz pēdējo reizi. Šķita, ka visas jau no bērnības pazīstamās mīļās lietas čukstētu ar dievu, ar dievu. Rauda saizžņaudza viņai kaklu. Elēnas mazā kabineta durvis bija vaļā. Viņa ieraudzīja veco sekretāru, pie kura māte tik čakli bija strādājusi. Ēdamistabā krēsli bija izgrūsti, daži apgāsti uz galda šķīvja ar ēdienu atliekām. Uz grīdas Elēnas paklājs. Pie sienas vecmāmiņas Robijāras ģīmetne. Augsta matu sasuka, puskailas krūtis, ieplēstās nāsis piešķīra sēja augstprātīgu izteiksmi. Viss, ar ko saisties bērnības atmiņas. Viss, kas bija viņas sirds asinis. Viņai čukstēja ar dievu Skārlota Hāra. Jeņķī visu sadedzinās. Pēdējo reizi Skārlota pārlaida acis tēva mājai. Drīz viņa no purvā iztālēm redzēs, kā liesmās iebrūk jumts un dūmu mākulī iezīmējas krāsnas skurstiņu afēdi. Es nevaru no šienes aiziet, viņa nodomāja, un bailēs viņai sāka klabēt zobi. Es nevaru tevi atstāt māja. Tevs arī neaizgāja. Viņš teica viņiem, sadedziniet māju kopā ar mani. Lai tagad sadedzina tevi kopā ar mani, jo es arī nevaru tevi atstāt. Bez tevis man vairs nav nekā cita. Bet šā lēmuma bailes tūlīt izgaisa. Krūtīs palika tikai ledaina sajūta, it kā bailes un zaudētās cerības būtu tur sastingušas saltā kamolā. Viņa palika tā stāvot, līdz piebraucamajā alejā izdzirda daudzu pakau klakstus, seglu čīkstēšanu, zobenu žvadzēšanu makstīs un skarbu balsi, kas pavēlēja nokāpt. Viņa ātri pagriezās pret bērnu, kas bija pieplacis pie viņas kājām. Un uzstājīgi, bet reizē neparasti maigā balsī. Veid, mīļo dēliņ, laid man uz svārkus vaļā. Skrien ātri lejā, bēc promts ar pagalmu uz purvu. Tur ir mammīte un krustmāte Mellija. Skrien ātri, mīlulīt, nebaidies. Dzirdēdams māti tik mīlīgi runājam, veids pacēla galvu un Skārlotas šausmās nodarbēja, ieraugot viņa acis. Trusīš acis, kurš noķerts cilpā. Ak, svētā diomāte, viņa lūdzās. Kaut viņam neuznāktu krampi, tikai ne jeņkīju acu priekšā. Tie nedrīkst zināt, ka mēs no tiem baidāmies. Jūsdama, ka veids vēl ciešāk ieķeras viņai svārkos, viņa stingri noteica. Esi kā vīrs, veid, tā taču tikai sasodīto jeņkīju banda. Viņa sāka lēnām kāpt lejā pa kāpnēm, tiem pretī. Šermans veda savu karaspēku no Atlantas cauri Džordžijai uz piekrasti. Aiz muguras bija palikušas Atlantas kūpošās drupas, atstājot pilsētu, zilsvārči bija to aizdedzinājuši. Priekšā bija tikpat kā neaizsargāta 300 jūdzes plata josla, plantācijas, kur patvērušās sievietes, bērni, veci cilvēki un nēģeri. Jeņķī pārsteigādami šo apgabalu
80 jūdžu platumā pa ceļam visu nodedzināja un nopostīja. Bet Skarlata, redzēdama, ka zilsvārči piepilda mājas priekštalpu, neiedomājas, ka šāds liktenis piemeklēs visu šo afidu. Viņai likās, ka ļaunprātīgi pārmeklēta tiek vienīgi viņa un viņa stuvinieki. Kad Jenki iebruka mājā, viņa stāvēja priekšistabā pie kāpnēm un cieši turēja rokās mazuli, bet pie viņas kājām bija piespiedies veids. Viņa galviņa rēgojās starp viņa svārku ielocēm. Bars karēvju grūstīdamies uzbrāzās augšā pa kāpnēm. Citi izvilka mēbeles uz lieviņa, ar nažiem un durkļiem izdurstīja krēslu pārvalkus, meklēdami paslēptas dārglietas. Augšstāvā viņi izkratīja maisus un pēļus, un drīz gaisā sāka lidināties dūnas. Pavirpuļojušas, tās viegli nolaidās uz grīdas, uz Skarlatas matiem. Nevarīgi stāvot un noskatoties, kā karei visapkārt laupa un posta, Skarlatas sirdī dusmas nomāca bailes. Seržants, iesirms padruknes līkājs, ar košļāmās tabakas vīšķi aiz vaiga piegā pie Skarlatas. Skaļi nošpļāvās, trāpīdams arī viņas svārku strēbelē un teica – Dodiet šurp, kas jums tur rokā, madāmiņi! Viņa bija aizmirsusi, ka joprojām tur rotas lietas, ko bija gribējusi noslēpt. Ar augstprātīgi dzēlīgu smīnu, lai nedarītu kaunu Robijāru vecmāmiņai, viņa nosvieda tās uz grīdas un kareivja alkatīgā plūkšanās, to dēļ viņai pat sagādāja ļaunu prieku. Es jums vēl palūkšu to gredzinu un tos auskarus. Skarlata vēl ciešāk iespieda bērnu azotē, Tagad mazulis tumši pietvīcis brēca vēl skaļāk, jo atradās ar sēņu uz leju un atāķēja granātu auskarus, ko Džeralds Elēnai bija dāvājis uz kāzām. Pēc tam novilka no pirksta gredzenu ar lielo safīru, Čālza dāvanu sadarināšanas dienā. Nemetiet, dodiet šurp! Seržants teica un izstiepa roku. Tiem negaušām jau pietiek. Kas jums vēl ir? Viņa skaidrās acis pārslidē pār Skarlatas ņieburu. Vienu mirkli Skarlatai pamira sirds. Viņa jau juta, ka rupjas rokas pieskras viņam krūtīm atrais aukliņas. Vairāk man nekā nav, bet jūs laikam esat paraduši savus upurus pārmeklēt. Lai nu paliek, jums es ticu tāpat, seržants labsirdīgi noteica un novērsies vēlreiz nošpļāvās. Skarlata pacēla mazo pie pleca un centās nomierināt. Ar roku viņa sataustīja paslēpto maku un pateicās Dievam, ka Melānija ir bērns un bērna mautiņi. Augšā viņa dzirdēja rībam smagus soļus. Dzirdēja, ka tiek vilktas un stumdītas mēbeles, daudzīts porcelāns un sasisti spoguļi, un kā rupji lādējās kareivi nekā vērtīga neatraduši. No pagalma skanēja skaļi saucieni. Dzeņš šurp, neļauj aizbēgt! Un pa starpām vistu pīļu un zosu klaigas. Skarlatas saliecās kā sāpēs, kad izdzirda negantu kviekšanu, kas spēja aprāvās pēc šāviena un saprata, ka cūka ir pa galam. Sasodītā prisija, aizskrējusi un pametusi cūku, kaut jau sivēni paliktu dzīvi, kaut jau visi sveikā būtu nokļuvuši līdz purvam, bet nekas viņai tagad nebija zināms. Viņa nekustīgi stāvēja priekšistabā, bet viņai apkārt bļaurodami un lādēdamies skraidelēja jenkī. Veids bailēs krampjaini bija ieķēries viņas svārkos. Viņa juta, ka puisēns drep pie viņas glauzdamies, bet nespēja pateikt nevienu mierinošu vārdu. Arī jenkiem viņa nespēja bilst ne vārda. Nespēja vērsties pie jenkiem nec ar lūgumiem, nec ar dusmām, nec ar draudiem. Viņa varēja tikai pateikties Dievam, ka vēl spēja nostāvēt kājās un turēt galvu augsti paceltu. Bet kad bars bārdēnu kareivju nodārdināja lejā pa kāpnēm, vilkdami nozaktās mantas, viņa vienam rokās ieraudzīja Čālza zobenu un neviļus iekliedzās. Zobens tagad piederēja veidam. Tas bija viņa tēva, bet pirms tam viņa vectēva zobens, un Skarlata to tagad uzdāvināja dēlam dzimšanas dienā. Viņi toreiz bija sarīkojuši nelielu svinīgu ceremoniju, un Melānija bija raudājusi aiz lepnuma un skumjām atmiņām noskūpstījusi veidu un teikusi, ka viņam jāizaug par tādu pašu drošsirdīgu karavīru, kā viņa tēvs un vectēvs. Veids ļoti lepojās ar šo dāvanu un bieži kāpa uz galda, virs kura pie sienas karājās zobens, lai to noglāstītu.
Skārlita vēl spēja noskatīties, kā svešās ienīstās rokas iznes no mājas lietas, kas piederēja viņai. Bet atdot sava mazā dēla lepnumu? Nekad. Viņas kliedzienu dzirdot, zēns izbāza galvu no svārku ielocēm un saņēmis drosmi raudulīgi iesaucās, rādīdams ar tievo rociņu uz zobenu. Mans! To jūs nedrīkstat ņemt, Skārlita teica un arī izstiepa roku. Nedrīkstu? Ak tā gan? Sacīja maza auguma karēvis, kas turēja zobenu un nekaunīgi ieņircās. Un kā vēl drīkstu? Tas tak ir dumpinieka zobens. Nē, tas saglabās no Meksikas kara, jums nav tiesību to ņemt. Tas tagad ir mana mazā dēla zobens, tas piederēja viņa vectēvam. Ai, kapteini! Skārlita pagriezās pret seržantu. Lūdzu pavēlēt savam karēvim, lai atstāj man zobenu. Seržants, glaimojošo titulu izdzirdis, pienāca klāt. Parādi man to zobenu, Bob, viņš teica. Mazais karēvis ar nepatiku pasniedza zobenu. Spals ir tīra zelta, viņš teica. Seržants pagrozīja zobenu rokā, saules stars krita uz spalu, uz tajā iegravēto uzrakstu, un viņš skaļi izlasīja. Pulkvedim Viljamam R. Hamiltonam no pulka štāba par drošsardību Buena Vista 1847. Oho, viņš iesaucās. Es pats arī cīnījos pie Buena Vistas. Vai tiešām? Skārlita dzedri jautāja. Jā, tā tik bija nikna kauja. To es varu jums apzvērēt. Tādas šajā karā vēl nav bijis. Tātad zobens pieder šā mazā vīreļa vectēvam? Jā. Labi, lai viņš to patur. Seržants noteica apmierinājies ar rotām un auskariem, ko jau bija iesējis kabatlakatiņā. Bet spals tak ir no tīra zelta. Mazais karēvis neatlaidās. Atstāsim viņai šo zobenu par piemiņu no mums. Seržants iesmējās. Skārlita paņēma no viņa zobenu, pat paldies nepateikusi. Kāpēc viņai jāpateicas šiem zagļiem, ja tie viņai atdot viņas pašas īpašumu? Viņa stāvēja zobenu pie krūtīm piespiedusi, bet īskais vēl kaulēs ar seržantu. Velns parāvis šie nolādētie dumpinieki arī mani vēl pieminēs. Īskais iesaucās, kad seržants pacietību zaudējis likatam turēt muti un vākties prom. Kareivis lādēdamies aizgāja pārmeklēt dibenistabas, un Skārlita atviegloti uzelpoja. Par mājas nodedzināšanu Jenkī nebija ieminējušies. Nebija viņu dzinuši ārā, lai varētu māju aizdedzināt. Varbūt, varbūt. Tad Jenkī no augšstāva un no pagalma sadrūzmējas pagalmā. Ko dabūjāt? Seržants jautāja. Vienu uz cūku, dažas vistas un pīles. Drusciņ kukurūzas, batāšu un pupu. Tā meža kaķe, ko redzējām jājam pa ceļu, laikam padevusi ziņu, ka mēs nākam. Kareivi, Paul River, kas tev ir? Nekas liels, seržants, tikai kaut kādas paliekas. Ātrāk jāsim tālāk, citādi visi dabūs par mums zināt. Vai parakņājas zem kūpinātavas? Parasti viņi tur mēdz aprakt vērtīgas mantas. Te nemaz nav kūpinātavas. Vai pārmeklēt nēģeru būdas? Tur tikai kokvilna, to mēs aizdedzinājām. Vienu mirkli Skārlet atcerējās garu garās dienas saules tveicē kokvilnas laukā. Skaudrās sāpes mugurā un noberstos plecus. Viss bijis veltīgi, kokvilna sadedzināta. Jums te nekas neliels nav, mis. Jūsu karēvi jau te bija, viņa vēs atbildēja. Pareiz mēs te bijām septembrī, kāds karēvis teica, kaut ko pirkstos virpinādams. Biju aizmirsis. Skārlita redzēja, ka viņš tur rokā Elēnas zelta uzpirksteni. Cik bieži viņa bija to redzējusi Elēnas pirkstā par šuvekli ir zibam. Redzot uzpirksteni, atdzīvojās mokošās atmiņas par slaido roku, kas to bija valkājusi. Bet tagad tas atradās šā netīrā svešinieka spalvainajā rokā un drīz aizceļos uz ziemeļiem, kur kaut kāda jenkiete leposies ar šo nozakto lietu – Elēnas uzpirksteni. Skārlita nodūra galvu, lai ienaidniekiem neredzētu viņu raudam. Asaras lēni ritēja pār vaigiem un pilēja uz mazuļa galviņas. Aizmiglotām acīm viņa samanīja, ka jenki iet uz durvīm un dzirdēja seržanta skaļās skarbās pavēles. Jenki aizgāja. Tara bija glābta, bet sāpēs, ko bija nodibinājušas atmiņas par Elēnu, Skārlita gandrīz nespēja priecāties. Viņa nemaz nejutās atvieglota, tieši otrādi. Viņu pārņēma pēkšņs svājums un vienaldzība,
dzirdot, ka jeņķīji zobeniem žvadzot un zirgu pakaviem klabot aizjāja paleju, apkrāvušies ar salaupītajām mantām, drēbēm, segām, gleznām, vistām, pīlēm un cūgaļas gabaliem. Tad viņai nāsīs iesitās deguma smaka, un viņa vienaldzīgi pagriezās. Briesmīgais sasprindzinājums bija izvērties apātijā. Pa vaļēju logu viņa redzēja, ka no nēģeru būdām lēni ceļas dūmi. Tur sadega viņas kokvilna. Tur aizgāja vējā nauda nodokļiem, aizgāja vējā līdzekļi, ar kuriem viņa bija cerējusi pārlaist grūto ziemu. Viņai atlika tikai noskatīties, neko glābt viņa nevarēja. Viņa jau senāk bija redzējusi kokvilnu degam un zināja, cik grūti to apdzēst, pat ja daudz dzēsēju. Paldies Dievam, ka nēģeru būdas ir tālu no mājas. Paldies Dievam, ka nav vēja, kas atpūstu dzirksteles līdz taras jumtam. Pēkšņi viņa pagriezās un sastinga. Viss viņas ķermenis saspringa kā pointeram, ieraugot medījumu. Šausmās ieplēstām acīm viņa skatījās gaitenī, kas veda uz virtuvi. No virtuves nāca dūmi. Skriedama viņa nolika mazuli kaut kur starp priekšstalpu un virtuvi. Izrāvās no veida rokām un atgrūda viņu pret sienu. Iedrāzās dūmu pilnajā virtuvē, bet tūlīt atsprāga atpakaļ un aizkāsējās. Dūmi kod acīs un asaras sāka tecēt pār vaigiem, bet viņa metās uz priekšu, aizspiedusi degunu un muti ar svārku strēbeli. Virtuvē, kurā gaisma iespīdē tikai pa mazo logu, vērpās tik biezi dūmi, ka nekas nebija saredzams. Taču Skārletas sadzirdēja uguni rūcam un sprēgājam. Acis piemiegusi, viņa ielūkojās dūmu, aizklājā un saskatīja liesmu mēles, kas ložņā pa grīdu un līd augšu pa sienām. Kāds bija izrāvis degošas pagales no pavarda un izmētājis. Sausā, priešokā grīda, dega kā lāpa. Skārleta metās atpakaļ ēdamistabā un sagrāba paklāju, apgāzdama divus krēslus. Ai, es to nekad neapdzēsīšu, nekad, ak, Dievs, kaut man kāds nāktu palīgā. Māja dek, tā nodegs, ak, Dievs. Lūk, ko tas nelietīgais īskājs domājas teikdams, ka mēs viņu vēl pieminēšot. Ai, kāpēc es viņam neatdevu zobenu? Gaitenī viņa paskrēja garām veidam, viņš bija ierāvies kaktā un piespiedis zobenu pie krūtīm. Acis bija ciet. Sējiņā sastingusi tāda kā atpestījuma izteiksme. Ak, Dievs, viņš nomirs, nomirs aiz bailēm, viņai pazibēja prātā, bet viņa skrēja tālāk, pie ūdens tovara, kas vienmēr stāvēja gaitenī pie virtuves durvīm. Viņa iemērca paklāja tovarī un dziļi elpu ievilkusi atkal metās dūmainajā virtuvē. Cieši aizvērdama durvis. Veselu mūžību, kā viņai likās viņa klepodama un šķaudīdama, ar mitro paklājus sita uguns čūskas, kas locījās visapkārt. Divas reizes aizdegās viņas garie svārki, un viņa kailām rokām apdzēs uguni. Viņa savoda apsilušo matu smaku. Matadatas bija izslīdējušas, un mati atraisījušies krita pār pleciem. Ap viņu snaikstījās liesmu mēles. Ugunīgās čūskas līda viņai garām uz gaiteni, un viņa pagurumā saprata, ka cīnīties ir veltīgi. Pēkšņi atsitās vaļā durvis caurvējuši uzpūta liesmas vēl spēcīgākas. Dūmu mutuļos Skārleta saviedēja melāniju, kas mina liesmas kājām un dauzīja pa degošo grīdu ar kaut ko tumšu un smagu. Skārleta redzēja, ka melānija šaudās šurp un turpu, dzirdēja viņas klepošanu. Mirkli dūmu vālos pavīdēja bālas savilktā seja un samiektās acis. Vēl veselu mūžību viņas abas plecu pie pleca cīnījās ar uguni. Beidzot Skārleta ievēroja, ka liesmu mēles kļūst īsākas noplok. Tad Melānija pēkšņi pagriezās pret viņu, skaļi iekliedzās un no visa spēka iesita viņai ar paklāju pa muguru. Skārleta sagrīļojās un dūmu virpulī nokrita uz grīdas. Atkal atvērus acis viņai ieraudzīja, ka guļ pagalma puses lievenī. Viņas galva atdusas Melānijai uz ceļiem un pēcpusdienas saule spīt viņai sejā. Rokas, seja un pleci neciešami sāpēja. No nēģera būdām vēl ar vien cēlās dūmi. Tie ietina visu apkārtni biezā mākonī. Degošā kokvilna izplatīja kodīgu smaku. Skārleta pamanīja dūmu strūkliņu, izlienam no virtuves un pietrūkās kājās. Bet divas rokas viņu atturēja, un Melānija rāmi sacīja, guli mīļā, uguns apdzēsta. Brīdi viņa gulē mierīgi, aizvērtām acīm, atvilka elpu un dzirdēja, ka veids kaut kur tūmās žagojas
un mazulis klusi bubina. Tātad veids nav nomiris, paldies Dievam. Viņa atvēra acis un paskatījās Melānijai sejā. Melānijai mati bija apsviluši, seja apkvēpusi, bet acis mirdzēja un ap lūpām rotājas smaids. Tu esi melna kā nēģiriete, Skārlete nomurmināja un nolaida galvu Melānijai klēpī. Bet tu jau izskaties tāda pati, Melānija jautri atbildēja. Kāpēc tu mani iesiti? Tāpēc, mīļā, ka tev kleita uz muguras bija aizdegusies. Es neiedomājos, ka tu paģīpsi, lai gan Dievs zina, ka šodien esi pārdzīvojusi vairāk, nekā cilvēks var panest. Es steidzos atpakaļ, tiklīdz mūsu dzīvnieki bija iedzīti mežā. Gandrīz nomiru aiz bailēm atceroties, ka tu te paliki gluži viena. Vai Jenkī tev nenodarīja ko ļaunu? Vai tu gribi teikt, neapkaunoja? Nē, Skārlete atbildēja un mēģināja piecelties sēdus, bet ievaidēs un atkrit atpakaļ. Viņas galva atdusēja sērt uz Melānijas ceļiem, bet ķermenis nērti gulēja uz cietās grīdas. Toties viņi nolaupīja mums visu, visu. Mums vairs nav nekā. Bet par ko tu tā priecājies? Mēs taču neesam zaudējušas viena otru. Bērni ir izglābti, un mums ir jumts virs galvas. Melānija sacīja, un viņas balss skanēja līksmi. Mūsdienās vairāk neko nevar vēlēties. Ai, mazajam Bo taču slap jautiņi, bet Jenkī droši vien paķēruši līdz arī viņa tīros autiņus. Skārlet, kas tad te? Viņa izbijusies iebāza roku zem trīs stūrīšu un izvilka maku. Vienu mirkli viņa ieplēta acis, it kā šo priekšmetu redzētu pirmo reizi. Bet tad sāka smieties, skaļi un nevaldāmi, gandrīz histēriski. To nu gan tikai tu varēji izdomāt, Melānija iesaucās. Apķērās Skārletē ap kaklu un viņu noskūpstīja. Tu esi visabrīnojamākā būtne pasaulē, un tādas māsas, kā man nav nevienam. Skārlete ļāvās uzslavai un glāstiem, jo bija pārāk nogurusi, lai tos atvairītu. Uzslava glaimoja viņas patmīlībai. Turklāt, dūmainajā virtuvē viņā bija modusies cieņa un siltākas jūtas pret svaini. Tas gan jāatzīst, Melānija vienmēr ir klāt kā nagla, kad vajadzīga palīdzība. Skārlete mazliet sapīkusi, nodomāja.